Un šīs dienas tēma būs tāda. Esi uzticams mazumā, un tad Dievs tevi iecels par daudzumu. Mums jābūt ir uzticīgam. Pareizi uzticīgam Bībeles saka Dieva vārdam. Jo Dievs ir uzticīgs savā neierobežotā mīlestībā uz mums. Pareizi, Dievs ir uzticīgs savā neierobežotā mīlestībā uz mums. Un Dievs arī meklē mūsu uzticību. Dievs meklē mūsu uzticību. Un Bībelē ir rakstīts, Dievs saka, es jums saku, viņš viņu lietu izlēms visai drīz, bet vai cilvēka dēls, kad tas nāks, atradīs ticību, tas ir uzticību virs zemes. Dievs saka, ka viņš mūsu lietas izlēms, bet vai, kad nāks cilvēka dēls, kad nāks Jēzus Kristus, vai viņš atradīs cilvēkos tādu uzticību virs zemes, tādu, kā viņš ir dodu. Mums nav jāsalīdzina, es domāju, sevi ar citiem cilvēkiem. Pareiz, mums nevajag salīdzināt sevi ar citiem cilvēkiem, bet mums ir jāpārbauda savu, es domāju, savu uzticību Dievam. Cik mēs esam uzticīgi Dievam? Jo Dievs mums katram ir Dievs kaut kāds dāvans, kaut kāds resurss, pareiz. Un Dievs mums to ir uzticējis. Un mēs būsim uzticīgi ar savām lietām, ko Dievs mums ir Dievs viņam. Piemēram, tevi Dievs spēlē, Dievs pareiz. Cik tu esi būs uzticīgs viņam? Kā tu kalpos viņam ar to dāvanu, ko Dievs tevi Dievs? Neko Mārtiņam Dievs filmēt, dāvanu, viņš māk labi filmēt. Kā viņš kalpo Dievam ar to? Tas ir, Dievs, tu esi cik uzticīgs. Un Jēzus to Jēzus māca tā. Es nolasīšu. Tas tāpat kā cilvēku, kas aizceļodam saicināja savus kalpus un nodeva tiem savu mantu. Un vienam viņš deva 5 talentus, otram 2 un trešam 1. Un katram pēc viņa spējām un pats tūdaļ aizceļoja. Un tūlīt viņš nogāja, un tas, kas bija dabūjis 5 talentus, darbojas ar tiem un sapelnīja vēl 5. Tā arī tas, kas bija 2 talentus dabūjis, tas arī sapelnīja vēl 2 klāt. Bet tas, kas bija dabūjis 1 talentu, aizgāja, to ieraka zemē un to paslēpa no sava, to savu kungu naudu paslēpa viņš. Bet pēc ilga laika šo kalpu kungs atnāca un sāka norēķināties ar tiem. Jūs zināt to rakstīt? Viņš sāka norēķināties ar tiem. Viens, kas bija dabūjis 5 talents, piepelnī atkal klāt 5. Otrs, kas dabūjis bija 2 talents, arī piepelnīgi klāt. Bet trešais paslēpa. Un pirmajiem diviem kalpiem, kuri bija paņēmuši tos talentus, viņš tos paslavēja, šos kalpus par viņu uzticību un svētīja tos, mēs zinām, kā rakstīts, un paaugstināja tos. Viņš teica, tu esi uzticīgs par mazumu un es tevi iecelšu par daudzumu. Tā Dievs teica, tā ir rakstīts Bībelē. Un viņš svētīja tos cilvēkus, kas bija vairojuši to, ko viņš deva. Tos 2 cilvēkus, kam bija 5 talenti un 2 talenti. Un Dievs tātad mums apgalvo un sagaida no mums katru, lai mēs esam uzticīgi, un lai mēs ar to lietu, ko Dievs mums doda tiem resursiem, lai mēs viņus lietojam, lai mēs viņus pavairojam. Un mums arī, tad Dievs arī paaugstinās, es kā saprotu. Bet tas trešais kalps, kā mēs redzam, tas bija, nebija uzticīgs, tas bija slings, zini. Slings. Es domāju, ka viņš bija slings vienkārši arī. Un viņš teica, tur rakstīts, viņš teica, es pazīstu tevi kā bargu cilvēku, viņš teica savu to kumu. Tu pļauj, kur neesi sejas un salasi, kur neesi kaisīs. Es baidījos un aizgāju un apraku tavu talentu zemē. Tevi viņš ir, ņem savu mantu, viņš teica. Nu, zinām, tas bija Mateja evaņģēlijā tas viņš bija. Ko tas kungs teica publiski par savu kalpu, viņš teica. Bet viņa kungs atbildēja tā un sacīja, tu bliedīgais un kūtrais kalps, tu zināji, ka es pļauju, kur neesmu sējis un salasu, kur neesmu kaisījis. Tad
tev vajadzētu dot manu mantu naudas mainītājiem. Es pārnācis būtu saņēmis savu naudu ar augļiem. Viņš teica, viņš uz viņu teica, tu esi kūtrs un blēdīgs īstenībā. Kāpēc domāju, ka blēdīgs? Īstenībā es domāju, tas cilvēks nevis baidījās no Dieva, es domāju, baidījās no, ne jau no Dieva, bet no to kungu, bet, kas viņam bija, tas ir līdzībās pat teica, bet viņš pat, ja viņš būtu domājis, ka viņš ir tik bargs, tad es domāju, ka viņš, ka viņa rīcība būtu pretēja, un viņš laist apgrozībās savu naudu. Es domāju, ka problēma ir tāda, ka viņš vienkārši bija blēdīgs un slings, kūtrs, slings viņš bija. Un šis cilvēks vienkārši meklēja iespēju attaisnoties. Es redzēju, ka cilvēkam viņi bieži vien meklēja kaut kur attaisnoties. Ja viņi kaut ko neizdara, viņi meklēja attaisnojumu savai no, rīcībai, savam slinkumam, ka neesi izdarījis, viņi meklēja attaisnojumu. Un izlocīties no, es domāju, tas vienkārši tas cilvēks grib izlocīties no šīs situācijas, viņš, no, viņš ne, to, ko Dievs viņam uzticēja, tās resursus, viņš nelieto visu. Un slings bija, es uzskatu, ka viņš bija ļoti slings un vispār ne, nu, tāds blēdīgs. Un, nu, tā ir tāda, es domāju, tāds piemērs mums, ka ja mums Dievs kaut ko uztic, mums ir ar to lieti jālieto tas. Mums ir, Dievs mums uztic tās mazās lietiņas, mums viņas ir jālieto, un viņš iedod, Dievs vairāk dod mums. Jo Dievs mums piešķir mums katram talentus, ne jau tāpēc, lai mēs tos apslēptu, bet tāpēc, lai mēs tos laistu apgrozībām un pavairot. Paredz, ka lai mēs viņus pavairot. Tur beigās bija šo neusticīgo kalpu, paredz, kas ar viņu bija. To Bībelē varam izlasīt. Ja mēs ignorējam Dievu gribu, kas notiek ar tiem cilvēkiem? Un bet es arī, kā es sapratu pie šīs rakstītes, ka visām lietām, es to savā dzīvē redzu, ka visām lietām ir mazs sākums. Uzreiz jau nenotiek nekas baigi lielais pārdabiskais. Pareiz, no visām ir mazs sākums. Un piemēr, es tagad vienkārši piemēr pastāstīšu no dzīves. Aiga ir tāda, aiga, viņi man visu ko izstāst, un es jau savus piemērus stāstīju, es pastāstīšu tagad savus sievas piemērus, ko viņi man stāstīja. Viņai tā draudzene bija Dacija. Nu, viņa arī tagad ir draudzene, bet tagad viņš šeit nedzīvo, vienkārši, bet nu, Latvijā, bet viņa bija bērnības draudzene, vislabākā draudzene viņai, un viņa aprecējās ar vīrsā, viņa sauc Sandis, un viņi gribēja kaut ko uzsākt, kaut kādu naudu pelnīt, sagat sadomāja. Šodien mēs runājam par ziedojumu, mēs turpināšu. Viņi sadomāja cilvēku atdīvu naudu pelnīt. Tikko sāk kopdzīvi, un viņiem bija tāds mērķis, kaut ko nopelnīt. Nu, kaut kādu biznesiņu uzsāktu. Viņi ar vilcienu veda no Igaunijas pa dažām kastītēm sāka vest krabi nūjiņas. Un izvadāja tās krabi nūjiņas par restorāniem. Viņi vienkārši izvadāja. Viņi brauc pakaļ no tām nūjiņām un ar vilcieniem, čimudāniņiem. Tas ir viņš sākās biznesiņš sākums. Ar kastēm, jā. Nu, ar čimudāni, jā, teica kastīm. A kur viņi tās kastītes vilcienā? Jā, naudz jau nebija tās kastītes. Dažas kastītes aizved uz restorāniem, tur izvedāt. Pēc tam jau, nu, kad jau bišķiņ kaut kāda naudiņa jau bija, tad viņi paņēma tēvu žigulīti, zin. Tas sākumā nebija jau nekāda mašīna pašiem, viņš tēvu žigulīti. Un vēl jau drusku vairāk tās krāba nūjiņas. Un veica jau ne tikai uz dažiem restorāniem, bet jau uz vairākiem kafēnīcām jau veica tās krāba nūjiņas ar žigulīti. Ar žigulīti no Igaunijas. Pēc tam, kad jau bišķiņ, jau kā vairāk naudu, jau nopirka krūtāk, mašīna jau tāda opelīta varbūt. Nebija opelīta, nevajag gāja pēc te kaut kādu krūtāk. Kāda bija modelis? Nē, sienu. Ko? Ford Sierra. Nu labi, arī tas tāds, nu tā īstam lēta mašīna. Ford Sierra viņa blūst ļoti. Zinu, ka man brālēm bija ilgi neiepīntā. Tā bija vislētākā tādī laikā. Ford Sierra. Bet arī jau skaities, kas jau tāda. Nu, un viņa to tagad braukā ar tām krāpa nūjiņa. Bet nu jau viņa ne tikai krāpa nūjiņas, bet arī jau zivu pirkstiņas tur ir. Viņa no spingarīša, kas viņa zivu tie fingarīši, tos jau viņi sāk un veda pa veikaliem, ne jau tikai vairs par restorāniem un par kafēnīca, bet jau pa veikaliem sāk. Un nu jau viņiem bija atkal nav viņi vairāk, viņi jau neapstājas, viņi nopirka
ko viņi busiņi tādi, busiņi, nu, zini, jau tādi, nu, jā, krutāk. Nu, jā, nav, bija jau busiņi, un tur vairāk jau tur pa veikaliem, vairāk jau veikali bija kaut kādā, tā, aig, man viss tā stāsti, tā dzīvē īsti nebija. Un pēc tam jau viņiem bija atkal lielāka nauda, viņi nopirka fūri, iedomājies fūri, Coca-Cola saldējamo Coca-Cola fūri, viņi teica, un lielo. Un paši jau vairs nebrauc, bija šoferis aizbrauks jau ap fūri. Un sāk to produciju nevis jau vadāt pat veikaliņiem, bet jau nodev vairuma tirdzniecības bāzei. Saprot, savu visu to produciju, visu atved no ievanotam, kur viņi varēja dabūt viņu. Un viņi jau nevairs tirgo tikai krāt nūjiņas, un ne jau vairs arī tikai tos fingerīšus, bet nu jau viņas saldē tos produktus visādas ar vedetām fūrēm, ar fūri to samam. Arī tos dārziņas visādas viņi vedāja. Pelmeņus un saldē, nu visu saldēto produkciju jau ved uz vairuma tirdzniecības bāzeņu. Un tā viņiem aug viss tas biznesis gāja plašumā, un viņi jau atvēra paši savu vairuma tirdzniecības bāzi. Jau iedomājies, ka, redziet, viss sākās ar diviem koferīšiem, nu, pašiem pēc tam. Un produkcija vispatīja pa visiem, pa visu Rīgu un pa visām Latvijas pilsētām, pa visu Vēns, pa Liepā, visu jau produkciju, viņa produkciju un gāja. Un tad jau viņi apvienojas arī citām firmām, kas tirgojuši saldētās produkciju. Un viņi jau kļūpa lielu, milzīgu firmu. Un viņiem tur bija akcionāri jau, kas sēdēja jau kantoros un jau ar uzvalkiem un viss tur parakstīti papīrs un viss tur darbojās. Aik, teic, pat nevarēja tik viegli nemaz piekļūt pie viņu tur iet pa tādiem. Un tu teici, ka tur. Ja nevajag, ne katrs tik viegli varēja piekļūt pie viņa tenīs kabinetos, nu, par dācītas arī tu teici, ka, ne, tā nebija, nā, tā nebija, laikam, to es kaut kur laikam patsakal saķē. Un tā, un akcionāri jau šai firmai bija, un tu padomā, un tā firma jau kļuva ļoti bagāta, un uzradās pircējs tajai firmai, ārzem kompāniju, nopirka dribē, un zinu, to, ko viņa nopirka. Pa nenormāliem daudziem miljoniem. Visu to firmu uzpirka pa miljoniem, var teikt, miljārdiem varbūt. Viņai. Ko? Pa miljārdiem, nevien, pa miljoniem daudziem. Daudziem miljoniem viņi nopirka. Un viņiem, dacītē, tā viņas draudzinē, radās doma, ka šeit Latvijā ir, nu, pa šauru. Viņi domāja, ka gribam braukt uz Austrāliju dzīvot. Viņai nepatīk ziem. Viņa aizbrauc uz Austrāliju, tur izpētīja un nopirka māju ar basēnu visu. Un viņiem vēl tie miljoni, ko viņi to firmu izpārdeva, palika pāri visām dzīvē, turpmākajam visam. Un tik daudz sapelnīja. Un viņi tāds jau Austrālijā. Basēns liela personīgā māja dzīvot. Sēži tur aigas pa skaitu, pa laikam tur parunājas. Nu, jā, sēži krutu, dzīvo visu. Paņēma vēl mammu uz turien, no Latvijas, uz turienu uz Austrāliju. Pārpavis, zinu, kur Austrālija projām, tas ir citā kontinenta. Dzīvo, tur visu laiku vasara, basēns, un dzīvo, un viss sākās ar konferīšanu. Es uzticījums pa mazumiņu, un Dievs iecēlas pa lielu. Viss sākās ar čemadāniņiem, brauc pakaļ, ar žigulīti, un beigās dzīvo Austrālijā, un viss tā naudiņiem pietiek visai. Atlikušai dzīvē. Viņi arī kaut ko Austrāliju laikam, viņiem jau nav uz vietas negrib tie cilvēki sēdēt, viņi jau ar Austrāliju kaut kur atvēruši kaut kādu iespēju, kā pelnīt tur arī tur. Kaut vai viņiem pietiek tā nauda visai atlikušai dzīvē. Aiga arī viņi nopirka tur tādu trenažieru, kur kājas trenēt, viņi nopirka vairākiem tūkstošiem tur. Viņi tā draudzi, bērnības draudzi. To viņi man izstāstīja, un tad es sapratu, ka tie divi principi, es uzticīgs par mazu, un Dievs tev iecels pa lielu, un tie arī darbojas. Tos ir paņēmuši visu pasauli un lietot tos pašu princips. Un es domāju, ka mēs arī tos varam lietot. Es zinu, ka draudzē, ka es biju draudzē Kristu pasaulē, tur bija tāda Indriņa tāda, mums tāda pazīstama. Un viņa strādāja pa pasniedz. Un gāja nesēt tur tās, viņa arī nebija nauda, iznēsēt tur. Nu, kaut kur jāstrādā ir, gāja, tur nesalā, zinu, agri no rīta, visiem tas pasts, tur skrējas pasts, kā un tur neiznēsē. Tā viņa uzticam bija, pēc tā viņa izlēma cilvēkiem, ko viņa nākus, tā esi, zini, kā viņa sauc tos? Manikīri. Manikīri, jā.
mājās izdomāju to atvērt, tas man sāk tur cilvēkiem nāks tur likt un tur viss tur taisīt. Un pēc tam viņi taisīt naudiņu jau bišķi uzradās, tad viņi domāja, kāpēc viņi ir pašai tas viss jādara, viņi paņem darbnieces sev. Un tagad viņai ir liels salons, un viņai vairs nav ne jātais nadziņa, nekas, viņai pašais salons, viņa priekšniece. Iebrauc ar mašīnu, viņš tur paskatās, kā cilvēks strādā, a sāk pa pasniedz. Nu, cilvēki var. Es arī par takšu biznesā drīz aizies. Pamazām. Es uzticams par mazu, un Dievs iedos. Tā ir. Tā kā viņa, redz, viņš sāk ar vilcienu un dažām kastītēm, un beigās jau bija dzīva Austrālijā. Nu, tā es tikai saku, ka mums jālieto tas mazumiņš, kas mums ir. Un tad arī redz, ka draudzi, ka nav daudz cilvēku. Nu, kas mēs esam? Dievs mums grib iemācīties būt uzticīgam, bet tiem, cik ir. Pareiz. Un viņš iedos, viņš zina, kad viņš iedos. Viņam ir savs laiks, bet viņš grib pārbaudīt, cik mēs esam uzticīgi. Viņš, tu sāks kurnēt, tā es atceru, nekas neiet, tā. Nu, tad viss. Tad vairs nav Dieva griba, pareiz, kā tu domā, kā es domāju, tā. Man patīk šī rakstiet no Bībeles. Tā nav, varbūt, tieši precīzi par šo vietu, bet es viņu tā pierakstīju, tas ir, ko Pāvils saka, 1. Korintiešiem 3, 5, 9 rakstīts. Man tas patīk. Un kas tad ir Apols un kas ir Pāvils, tu teici? Tik kalpi, ar kur palīdzību jūs kļuvāt ticīgi, ik viens, tā kā tas kungs viņam devis, rakstīts. Un Pāvils saka, es Pāvils dēstīju, Apols aplaistīja, bet Dievs devas spēku augšanai. Tādēļ nav cildināmi ne dēstītājs, ne laistītājs, bet Dievs, kas audzē. Dēstītājs un laistītājs abi sadar kopā un katrs dabūs savu augu pēc sava darba. Ja mēs esam Dieva darba biedri, jūs esat Dieva arāmais tīrums, Dieva celtne. Mums ir jādara to, ko Dievs mums ir paredzējis, Dieva darba. Bet Dievs audzē, Dievs mums dos visu tālākos resursus un mūsu svētīs pareiz. Ja mēs darīsim Dievu gribu, Dievu prātu, es domāju, te tā rakstīts. Es, Pāvils dēstīju, Apols aplaistīju, bet Dievs deva spēku augšanai. Kā mēs reizēm gribam izglābt cilvēks un nenāk cilvēku pie Dievu. Man tā ir daudz. Un tu centies no visu, un kaut kur viņš tur zvan un pazūd, un atkal it kā nāk, un it kā nenāk. Bet tu dari, ko tu vari, Dievs iedos savā laikā, pareiz, viņš darbosies pie to cilvēku. Daudz jālūdz par cilvēku, un daudz par viņu, nu. Un Dievs iedos tad, kad vajag, un cik vajag. Es uzticams pa mazu, un Dievs iedos tev arī liels lietas, ir domāju. Jo mēs arī zinām to rakstvietu, nu, vēl viena rakstvieta, es tad, nu, tā laiciņš ir drusiņi izlasīšu no Bībeles, vēl viena tāda rakstvieta tieši par šo došanu, par to no mazuma, ka var Dievs dot par lielu un vairāk ko dot. Un tas ir par Jēzu, kad Jēzus pārcēlās par Galileju, tas ir Tiberijas jūrai, bet viņam liels ļaušs pulks sekoja. Un viņi tie cilvēki redzēja, ko viņš dar tās zīmes un tos brīnums, un Jēzus uzkāp kalnā un apsēdās kopā ar saviem mācekļiem, tur rakstīts Bībelē, un tie bija paskas svēti, un tie tojas, un Jēzus pats skatījās visapkārt, viņš redzēja lielu ļaužu pūlu. Viņš sacīja tam savam mācekļam Filipam, viņš teica, kur, viņš tā prasīja Filipam, kur mēs pirksim maizi, ko visiem šiem cilvēkiem, ko viss pabarot. Bet to viņš sacīja pārbaudīdams, jo pats jau gan zināja, ko grib darīt. Bet Filips viņam atbildēja, par 200 sudraba gabaliem maizes nepietiek, lai katram tiktu kāds mazums. Tad viens no viņa mācekļiem Andrejs Sīmeņa paētera brālis viņam saka, šeit ir kāds zēns, tam ir 5 smiežu maizes un 2 zivis. Bet kas tas ir tik daudz ļaudīm? Viņš saka, nu kas tas ir tik daudz ļaudīm? Pēc tam ir vienam puikam tur 5 maizes un 2 zivis. Mēs jau zinām šo rakstu vietu. Un Jēzus sacīja, lieciet, lai ļaudis apsēstas, bet tur bija daudz
nu, tur bija, kur viņi ten atradās, nevienam bija daudz liela platība, daudz zāles, un tie apsēdās, un vīri bija tur vairāk kā 5000, un Jēzus ņēma maizi, pateicās, izdalīja tiem, kas bija apsēdušies, tāpat arī no zivīm, viņš izdalīja, cik tiem gribējās. Un kad visi bija pēduši, tad viņš sacīs saviem mācekļiem, mēs salas atlikušās druskas, lai tas viss neiet bojā. Un tie salasīja un piepildīja 12 grozes ar druskām, kas no 5 miežu maizēm bija atlikušas. Un mēs šo rakstvietu visu zinām, un tā nav jau vienmēr vienu to pašu, ar ko runāt. Bet man patīk, tā es uzrunāju, man tieši tā piektais pāns, kad Jēzus jautāja Filipam, viņš kur pirksim maizi, viņš teica, lai viņiem būtu ko ēst. Jēzus jau varēja, viņš jau zināja visu, bet viņš tik tā uzprasīja, kur mēs pirksim, viņš tā uzprasīja kontam tā, es domāju, viņš uzprasīja Filipam. Viņš jau zināja atbildi un viss, un Dievs jau visu zina, bet viņš tā uzprasa cilvēku. Jo, viņš, jo Dievs grib dzirdēt, ko cilvēks saka, viņš var no sevis dot. Viņš uzprasa to. Dievs tev vienmēr uzprast, lai tu izdari no sevis kaut ko. Zini? Un viņš iedos, Dievs vispār jau pareizi. Tāpēc viņš arī prasīja, es domāju. Ne? Mm-hmm. Es domāju, viņš prasīja tikai tāpēc, lai nav tā, ka Dievs kaut ko tev paprasa, lai nebūtu viss, ka tu prasi tikai no Dieva. Arī no savas puses, ko tu vari izdarīt. Tāpēc viņš arī pateica, cik viņam tie sūdrabi, cik viņam tur tās mājas, lai viņš pasaka, cik tev ir un pārī jau es iedošu. Viņš jau, protams, iedot visu var, bet viņš ir tā uzprast cilvēkiem. Un man arī, zin, tā bija, zin, kad es, nu, mēs bija iepriekšā draudze, kur es kalpoju, bija ten iepriekšā draudze, un mums bija inkauteri tādi, ja, inkauteri. Un bieži vien, lai nokļūtu inkauteri, tur bija jāmaksā, kaut kādu naudiņu, lai nokļūtu, nu, par visu par to. Par visu to kalpošanu un par tām 3 dienām pēšanu, tur bija jāsamaksā par to ceļu. Un bieži vien cilvēkiem nebija tā naudiņa. Nu, un mēs ar Aigas gribējām svētīt. Nu, kas grupiņā nāca, lai viņi tiktu uz to inkauteri, tos cilvēkus svētīt gribēja. Bet mēs ar Aigas tā parasti darījām. Pusi mēs dosim no sevis, un otru pusi tu meklē pats. Jo iznāk, ja tu dos visu, tas cilvēks vienkārši tev nenovērtēs. Nu, to. Es jau varētu iedot viņam visu, man nav žēl iedot viņam visu to, lai viņš aizrūtu to inkauteri. Un mēs parasti... Ko? Nu, tas ir tāda satikšanās ar Dievu un tāda, nu, nu, tas ir angliski, nu, tur var paskatīties, nu, tā ir tāda kalpošana, 3 dienu nometni, kur kalpo cilvēki, kur cilvēki cilvēkam kalpo, nu, un tur atbrīvo no visādiem lāstiem, atbrīvo, ne, tu arī vienreiz bija atbrīvots. Nu, atbrīvošana, kur pepildes uz svēto gaļu, un jā, un cilvēki, mēs bieži vien, mums nevarēja tikt uz to, un mēs ar arī centām, mēs nedot visu, bet pusi iedot, lai viņš, tu iedod, tagad Dievs, viņš iedod, tu jau ne jau tagad Dievs, tā kā mēs iedodam pusi no savas puses, un Dievs iedod pārējo. Tāpat arī cilvēkam jāliek. Tāpēc es arī domāju, ka tāpēc arī Dievs prasīja tam Filipam, viņš prasīja, un kas tev ir, ko tu var, nu, viņš jau var iedot visu, viņš to mājas var iedot, bet viņš prasa. Tātad mums, lai mūsu finanses mūsu augt, lai mūsu finanses vairotos, lai mēs būtu svētības, Dievs pie mums darbojas, es domāju. Bet mums ir jāspēr pirmie soļi pašam. Un tas jādara mums uz 100%. Es domāju, tas ir visās jomās. Nu, es domāju. Sākot mums jāsāk ar, piemēram, ar draudzes apmeklēšanu. Ja tu gribi kaut svētības no Dieva, dar to mazumiņu, ko Dievs tev iedevs pareizi, Henri. Nāc katreiz uz draudzi. Nāc pēc iespējams tur uz mājas grupiņā, tiec vai netiec, bet nāc uz lūkšanas sapulcēm. Lasi Bībeli, kā, nu, pēc cik iespējams, cik vien iespējams. Nu, ne jau varbūt katru dienu, bet cik iespējams. Un Dievs, tu no savas puses darīsi, ko tu vari izdarīt, un tad Dievs tev svētīs, tev Dievs dos to tās lietas. Jo tas Filips, kad teica par tiem sudrabu gabaliem, tur tie sudrabu gabali nemaz tālāk nefunkcionē. Dievam nevajadzē tie sudrabu gabali. Nemaz nevajadzē. Viņš vienkārši paprasīja pareizi tos sudrabus. Viņš iedeva tas, kam bija tās 5 maizes, iedeva Dievs pavairoja. Pavairoja. Viņš iedeva no savas puses, kas bija. Jo Dievs mums
nāk palīgā tad, kad mēs no savas puses pareizi izdarām kaut ko. Viņš grib, lai mēs darām no savas puses. Savas puses. Tāpat tās arī pasaulē šito principu daudz cilvēku zina. Tāpēc viņi arī daudz ir miljonāri un daudz viņi sāka mazām lietām. Es lasīju tādu grāmatu Ģēnijs tad, sen atpakaļ. Man bija pirmā grāmata, ko es izlasīju, tā ļoti biezas grāmata. Ir tā trīs muskati ir vai kaut kādi, vai tādi, arī ir tādi, tad bija. Man mājas bija, laikam, tāda arī bija biezas, un to es nelasīju, bet tā bija kaut kādi tādi, nu ne, bet tā Ģēnijs. Man gribējās, kas tad par to Ģēniju, kas tur rakstīts? Es atceros, Draizers tāds rakstnieks. Ja es atceros, tas jau bija daudz atpakaļ gads. Ir tāds, tur jau zinu, ir, jā? Teodors. Teodors Draizers, jā. O, pareizi, Teodors Draizers. Tāds, šito grāmatu, es nepārspīlēju. Es viņu kādu trīs gadu lasīju, es nepārspīlēju. Viņa nenormāli bija, es jau pa laikam lasīju, es noliku viņu malā, tā atkal ķēros. Un tur arī par cilvēku viens, kas iznēsa avijas, un kas bija pēdni, un ja es atceros, cik daudz. Ka viņam nekā nebija, nu arī tas, un viņš beigās kļūt par miljardieru, visbagātāko cilvēku Amerikā, vispār, viņš, bet sāk arī ar, sāk ar, un te viņam tāds biznesi, viņš bija tur kaut kāds tur avīzes, tur biznesi, un te viņš sāk mazās lietiņas, mazās, bet pa akcionāri viņš tur kļūt, un te viņš tur viss, tur ir aprakstīts, kā, un tas ir tāds, kā varam kļūt, ja to grāmatu izlasi to grāmatu, ja gribat kļūt bagāt, izlasiet, un viss to, kas tur ir darīts, izdariet tā, jūs redzēsiet, jūs arī būsiet, nu, viņš bija bagātākais cilvēks Amerikā pēc tam tas, kas tas viss viņš pielietēs savas, tas, es tā lasīju un domāju, kad es to varētu izdarīt, bet man nesenās kaut ko, es kaut ko aizgāju, ne te jau ceļos, bet doma man bija, bet es iesāku tur ar spirtiņiem un visu, tas man nebija svētības, zini, tādā biznesā nebija svētības, bet arī jau iztika man bija un viss tas, bet nu, svētības tas nenes, nu tās nav. Tās lietas, ja mēs darām, tās nav no Dieva, tās nenes svētību. Tas viss, nu, ar to tik var cietumā tikt, vai kaut kā, tas tev neko nenes. Bet es domāju tā, ja mēs izdarām šīs lietas, ko Dievs mums ielicis sirdī, šīs mazās lietas, šos resursus, ko Dievs ir devis mums, kad Dievs mums tos dod, tad, ja mēs tās pildīsim, es domāju, tad Dievs tiešām mūs pagodināsies un nu, svētīs mūs, es domāju, viņš svētīs, un to es arī gribēju šodien tikt pateikt, to es arī šodien gribēju pateikt, nu, kad, jo tas pats par to pašu runāšanu, ja, es, kad, nu, es ar šorīt teicu, šodien teicu, kad es, kad, nu, kad nāc pie Dieva, pieņēmu Jēzus Kristus par savu kungu un glābēju, es tiešām, vairs nevarēju pateikt, nevien rupi vārdus. Ja? Es pirms tam runāju, jūs jau nezinot, kā es runāju. Katrā teikumā bija lampvārdi, nu, es nezinu, katrā teikumā viss tiek krieviskā vārdi. Un tad, kad nāca pie Dievu, es vairs nevarēju tos vārdus pateikt, nevien rupi vārdus. Bet es nemācēju vairs runāt, saprot. Nemācēju runāt. Un man bija viss no jaunajā samākumā mācīties runāt. Man bija grūti. Un vēl zin, kad es dzīvoju Kurzemē, tāls apkārtnē, tur viss teikums runā ar norautām galvotēm. Viss runā tā. Un man jāsāk pa jaunu mācīties runāt. Es gribēju iemācīties runāt. Es gāju pie cilvēkiem sludināt. Vēst cilvēks pie Jēzus. Viņi nesaprot, ko es runāju. Es viņiem biju kā blablabla kaut ko runā. Puš, man gribēju pateikt. Nesakarīgi teikumu kaut kā, zini. Ātri nobērt tā kā pupa, zini. Cilvēki nesaprot, ko es runāju. Pēc tam es jau domāju sludināt. Es arī man. Man tad arī jāmācas runāt, saprot, es tad mācos runāt latviski, jo grūti, zin, ka tu esi agrāk runājis ar visiem tiem, man ir treniņš vai treniņš, nu jau bišķi labāk iet pamazām, zin, es trenējos un es skatos un vērtēju, kā es tur runāju tenī internetā un atkal tik daudz kļūts, un atkal nepareizi izteikt teikumu un atkal es domāju, nu kad es iemācīšos runāt, bet es domāju, ja es būšu uzticams, Dievs arī man iemācīs. Es arī iemācīšos, palīdzēs, un es iemācīšos runāt skaidri, saprotami. Aiga, man tā ir īdzinieca, viņa runā skaidri, saprotami. Es arī gribu no viņas. Viņa vairāk, ka manī runās, mēs sarunāsim, es arī iemācīsim. Tā ir. Ja mēs, tā jau ir, ja mēs nedusēsim uz lauriem, un nebūsim kūtri, slinki, un nebūsim blēdīgi, tā kā tas, kas apraka tos, to talentu tādī zemē, tad es domāju, Dievs
mums pavairos, mums svētīs. Pareizi, ka Endrīs, Dievs svētīs. Ja, ja mēs neapraksim tos Dievu resursus zemē, tev, pirmam, Dievs ir iedevis slavēt. Dievs tev ir uzticējis slavēšanu, un ja tu attīstīsi to savu un trenēsies un ies uz priekšu, Dievs tev dos vien vairāk, un tu būs bijis labākā slavētā visā Latvijā. Un tā ir. Ja tu, ja, es dzirdēju, ka cits mācītāji daudziem raustās valodu, nevarēja parunāt nu, kādreiz agrāk. Viņa, viņa tādas liecības ir. Un tagad viņš sludina tā visai pasaulē, visam ir bijuši daudz gadījumu, kad cilvēks grūti runāt viņam vai kas, bet Dievs izmaina tev valodu, izmaina tev no, no iekšienes, ka vairs nav jāskatās arī šeit arī pierakstā, ka tu vari runāt jau svētā gara vadībā, kad viņš jau tev ieliek visu vārdus. Tas ir laika, protams. Jā. Jo Dievs teica, es uzticams par mazumu, tad Dievs teica, es tevi iecelšu par lielumu. Un man patīk viena rakstvieta atkal, no, es tā palasu Bībeli, un tāds rakstītis izraksts, kas man patīk. Un tur bija tā, atkal no Bībeles, ko Bībeles saka. Un viņam no tempļa izejot, kāds no viņiem mācekļiem uz to saka, mācītāji, kādi akmeņi un kādas ēkas. Un Jēzus tam sacīja, vai tu visās šīs lietās ēkas redzi? Tur akmens uz akmens netaps atstāts, kas netaptu nopostīts. Tur akmens uz akmens netaps atstāts, kas netaptu nopostīts. Jūs padomu, kāpēc, kāpēc šādi rakstvieti no Bībeles? Zini, kas notiek ar milzīgām ēkām un milzīgām celtnēm? Aiki, zina? Zini, kas notiek ar milzīgām kalpošanām, Henri? Henri, zini, kas notiek ar milzīgām ēkām un milzīgām kalpošanām? Ja viņi tie cilvēki iedomājušies, ka viņi daudz ir sasnieguši, un ja viņi neierauga savos sasniegumos mazumu un neturpina iet uz priekšu, zini, kas notiek ar tām kalpošanām? Mums visas tās kalpošanas sabrūk un aiziet postāt, zini, viss. Ja cilvēks uzskata, ka viņš jau ir sasniedzis, o, viņam jau ir pilna draudze ar cilvēkiem, un viņš, o, man jau viss ir labi, nu, un, un viņam viss tas sabrūk, un, un kalpošana piedzīvo sabrukumu un postu. Ja ikvienam sasniegamam, tam, ko mēs uzskatām par lielumu, jā, to par mazumu, nav tā? Un tas visu laiku ir jau, visu laiku iet uz priekšu. Zinu, es tādu piemēriņu izstāstīšu. Atkal, kamēr vēl bišķi vēl parunāt, es vēl tādu piemēriņu. Par uzņēmumu, piemēram. Zinu, kas notiek ar uzņēmumiem? Piemēram, uzņēmums, nu, ir kaut kāds cilvēks atvērts kaut kādu veikaliņu, piemēram, jā. Viņam ir bija mērķis dzīve atvērt veikaliņu, piemēram, gaļas veikaliņu, jā. Un, un viņš tur turko garšīgi gaļiņu, tur viss nāk un pērk. Nu, 3 kilogramus dienā tur nopērk, nu, kādā 5, nu, viņš apmierināts, viņam tur sanāk, viņš paēc, viņš ir ģimene pabarojas, nu, ģimene pabarojas, viņš ir, viņam viss iet labi, un, bet viņš nedomā paplašināt to veikalu, saprot, viņš ir samierināts, viņš, viņam pietiek, viņš ar to ir samierināts, viņš nedomā paplašināt, bet zin, kas notiek parasti, blakā mums ir Rimi, lielo veikalu, mums ir lielo. Viņš nedomā tas atvērt. Jā, un sakrās, viņš samienās ar to, ar blakām mums ir Rimi, saprot? Un kas notiek ar to mazo veikumu? Kā jūs domājat? Visi tie cilvēki, tur lētāk pārdo produkciju, tur lielajā, bet... Un visi ir no viņa mazo, tie, kas tie klienti, pamazām pāriet uz to Rimi. Un viņi tas mazais veikaliņš, vienkārši... Un visi viņi... Nav tādi daudz gadījumu. Nu, mums blakām veikaliņi tā. Viņi tā kaut kā turās, bet nu arī... Laikam tāpēc, ka tur alkoholu pārdod, bet ja nebūtu tas alkohols, ko pārdod, viņi arī visai bankrotēt. Viņi vienkārši turās tāpēc, ka viņi pārdod tur nelegāli, un tur pa plusām tur visādi. Bet ja viņiem tas nebūtu, viņi ar tiem, tiem cepamiem un tiem konzerviem tur nepastāvēt. Ja viņi nepaplašina to tīklu, saprot, ja neiet cilvēks uz priekšu, viņš... Nu, tāpēc jau Dievs saka, ka tevi iedod, tevi jāiet, jā, visi tie resursi ir jāpilnveido, jāiet uz priekšu, cel nākošas veikaliņas, tur vairo viņas attīsto biznesu to tīklu, pareiz, un tad arī tā ir, tāpēc jau Dievs mums māca. Viņš dod to mazās lietas, lai mēs ejam uz priekšu un daram. Tā ir,
Tāpēc arī viss, tas arī viss, tie visi Bībeles principi. Un tās visi līdzīgi pasauli to jau daudz to ir sapratuši, bet daudz, kas nav sapratuši, tie arī bankrotē, pareizi. Nav tā, Aigai pašai bija biznesa. Tā kā es sāks viņas biznesa izstāstīt, viņa negrib, viņa saka, tas jau, tā jau mēs te ilgi runāsim, bet viņa arī bija svētīts biznesa, tāpat tās bija. Tātad, no to mazuma, kas mums ir šodien, mums jāiet, jāplāno un jāiet tālāk. Mēs nevaram apstāties. Ja mums ir Dievs Dievs tik daudz cilvēks, mums ir par tiem cilvēkiem jākalpo viņiem, cik viņi ir. Un es ticu, Dievs savā laikā iedos vairāk. Viņš skatās. Viņš tagad mūs skatās un vēro, es domāju. Un Dievs skatās. Ja mēs neapstāsimies un negulēsim uz lauriem, tad es ticu, ka mums Dievs arī dos vairāk. Mums tikai nevajag apstāties, zin, ka cilvēkam jau atnākā 30 cilvēku uz draudzes, vairs nevajag samierināties, o, forši jau, vairs neko nedarīt. Ja domā, ka tas tikai mazumiņš, tas man iet tālāk. Redz, kad, piemēram, kaut ir 5000 cilvēku, nevajag apstāties, domā, tā jau pietiek, ka tagad jau viss kārtībā, nē. Tā Dievs, tāds Dievs, jo viņš visu laiku grib, lai visā dzīvē mēs ejam tik uz priekšu. Tas bija viss, ko es gribēju pateikt. Es domāju, nu, bija kaut kas noderīgs tam kādam. Ar to šodien arī tas ir viss, ko es gribēju pateikt. Palūksim Dievu. Tā. Es tev pateicu uz Dievs kungs par to vārdu, ko tu mums šodien Tev kungs. Es pateicu uz Dievs un ticu mans Dievs kungs, ka šis vārds mans kungs noādīs mums visu šos prātus ietokšanas kungs, ka mēs varēsim šo vārdu pieņemt, ko es teicu mans kungs pieņemt savās sirdīs mans Dievs. Es ticu Dievs kungs, un ka šis vārds izmainīs mūsu domāšanu, ka mēs spēsim, mans kungs, kalpot cilvēkiem, mans Dievs kungs, ka mēs nesamierināsimies ar tām lietām, kas mums ir šodien, bet iesim uz priekšu, centīsimies vairākos sasniegt un sapratīsim, ka mums jābūt uzticamiem par šīm mazām lietām, un tad tu, Dievs, mēs ticam, tad Dievs, tu mums iesceļas par šo lielām lietām, par šo vairumu, par daudzumu. Es tev pateicu uz Dievs kungs, ka tu esi uzticams, ka mēs varam paļauties uz Tevi, Jēzus Kristus vārdā. Thank you.
esi tu.